Re, viss ēters ir te! Un turpinam ar vēl kādu stāstu, ko droši vien varētu nosaukt par pieredzes stāstu, un daļa no šīs pieredzes ir ārkārtīgi rūkta. Raimunds Rikvēlis par vilciena mašīnistu strādā jau 29 gadus, un viņš godīgi atzīst, ka savas karjeras laikā, diemžēl, viņam ir nācies sabraukt arī vairākus cilvēkus. Jā, un kā jau katru gadu arī šogad, oktobra beigās Latvijas dzelzceļš rīkoja uzsāka sabiedrības informēšanas kampaņu, neesi pārbrauktu un nopozē pie dzelzceļa. Protams, statistika nav iepriecinoša, 10 mēnešu laikā 14 nelēmas gadījumu, kuru 10 beigušies letāli. Par šo tēmatu turpina stāstīt mūsu kolēģis Ulis Birziņš. Dzīvē jau visādi bijis pa šito laiku, kad šeit strādājis. Strādāja, jā, protams, bijis. Visādi nepatīkami momenti. Raimunds Rikvēls strādā par vilcienu mašīnisti jau 29 gadus. Savas karjeras laikā viņam, diemžēl, gadījies sabraukt vairākus cilvēkus. Precīzu skaitu nevēlas atklāt. Mums jau ir trīs pamat grupas, principā, ko var iedalīt. Tas ir pašnāvnieki, es paspēšu, nu, un ierēbuši cilvēki, kurus arī pēc tā kā magnēti vēl uz dzelzceļu. Visas tās trīs grupas man ir principā bijušas. Jā. Neuzmanība, ierēbis un pašnāvnieks. Nepatīkamākais esot pats sadursmes brīdis, proti sitiens, ko dzird mašīnis savā kabīnē. Ja tu uz lielā ātrumā kaut vai putnu uzsit, vai ne, ir baigais būkšas, tad ir stādēties priekšā, kad nu, kaut kāds lielāks objekts. Tā skaņa būs vienmēr. Latvijas dzelzceļā stāsta šogad uz sliedēm notikuši 14 negadījumi, no kuriem 10 letāli. Ja to salīdzina ar pagājušo gadu, tad pagājušā gadā mums bija 13 incidenti pa visu gadu. Tātad varam teikt, ka jau šobrīd ir vismaz par vienu negadījumu vairāk nekā bija iepriekšējā gadā. Latvijas dzelzceļš aicina cilvēkus iepauzēt pie sliežu ceļa. Austiņām un telefonam nav īstā vieta sliežu tūmā, jo tie novērš uzmanību. Ja mēs pirms šķērsot sliedes pārliecināsimies, vai netuvojas vilciens, gan paskatoties uz katru pusi, gan izmantojot arī dzirdi, ja, un tikai tad šķērsosim sliedes, tad jau negadījums nenotiks. Lai gan tiek strādāts pie drošākas infrastruktūras izveides, ne visiem žogu un baģeres sliežu ceļu tūmā ir pa prātam. Raimunds Rikvēls pirms kādu laiku gandrīz notriec kādu sievieti pie Arkādijas parka, jo cilvēki acīm redzot, lai saīsinātu savu ceļu, nožogojumā izsituši caurumu. Kur viņi te reku pāri, vot iet, redzi, žogs te bija, un reku viss nekur žoga nav vairāk. Pēc idejas te visam vajadzētu būt ciet, nu, pēc loģikas, vai ne? Un es braucu iekšā, un viņa vot rekā skrēja pāri tev uz peronu. Nu, labi, ātrums nebūtu liels apstājos, vai ne, bet pats fakts, jo izkā pārā, reku pārēja pāri pa maliņu, pāri tiltam un aizē, kur tev vajag. Tāda situācija mums ir uz dzelzceļa, kāda ir. Mašīnists arī atgādina, ka vilcienu apturēt uzreiz nav iespējams. Pat pie sadursmes ar mazu ātrumu sakas gājējiem var būt nāvējošas vai tādas, ar kurām būs jāsadzīvo visa atlikusī dzīve. Viss jau atkarīgs no ātruma, no profila, no laikapstākļiem, vai ne? Bet, nu, ja mēs tādu vidējo paņemam kaut kur, nu, pie 60 km stundā, nu, savu 150 metri ir vajadzīgi, lai apstādinātu vilcienu. Savukārt kravas vilcienam bremzēšanas ceļš būs vēl garāks. Vilciens kļūdas nepiedod, tāpēc vienmēr būsim uzmanīgi tā tūmā. Ulis Birziņš, Igors Tūns, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.